Kopš Bībeles pirmajām lapaspusēm radīšanas stāsts, kur ir sacīts un bija vakars un bija rīts pirmā diena, jūdu un arī vēlāk kristiešu tradīcijā diena iesākās, kā mēs to sacītu, iepriekšējās dienas vakarā. Tas ir ļoti zīmīgi. Diena iesākas ar mieru, ar atpūtu, un tikai pēc tam sako dinamika, darbs, un aktivitāte. Droši vien daudziem no mums to vajadzētu ņemt vērā, arī savas dzīves ritmu kārtojot. Bet es to pieminu tāpēc, ka no šejienes nāk arī latviešiem ļoti pazīstamā tā saucamā svētvakara tradīcija. Proti mēs 25. Decembra Kristus piedzimšanas svētkus sākam svinēt jau 24. Decembrī vakarā, Jaungada dienu, 31. Decembra vakarā, līdzīgi arī Jāņus, sākam svinēt iepriekšējā vakarā. Un mēs varētu sacīt, ka šodien mēs esam satikušies zvaigznes dienas priekšvakarā. Mēs sākam svinēt to, kas ir šīs nakts un nākamās dienas tēma. Un zvaigznes dienas vēstījums, man atkal tas jums jāatgādina, varbūt kādi jūs to labi zinat, Īstenībā ir bijis ļoti nozīmīgs. 6. 7. Janvārs savā laikā bija īstā Ziemassvētku diena. Vēlāk tas pārvēršās par svētkiem, ko mēs svinam divas nedēļas pēc Ziemassvētkiem, lai atgādinātu mums ļoti svarīgu īstenību. Un proti, garīgā pasaule tikai tad iedarbojas uz mūsu dzīvi, kad mēs paši tai atveramies. Ar to tā atšķirās no dažādiem citiem spēkiem un varām mūsu dzīvē, kas labprāt ielaužas mūsu apziņā par spīti tam, ka mēs turamies pretī. Viss tas, kas ir saistīts ar patiesi gaišām lietām, kas nākušas no Dieva, ja tā drīkst teikt, vienmēr ir ar lielu pietāti pret cilvēku. Lūk, ja mēs kaut ko apzināmies, ja mēs kaut kam pasakam jā, ja mēs kaut ko piedzīvojam, tad tas kļūst par daļu no mums. Bet kamēr mēs esam noraidoši, tas paliek ārpusē, it kā gaidot mūsu uzaicinājumu, mūsu atļauju. Jūs atceraties fragmentu no Jāņa atklāsmes grāmatas, kur cita starpā mēs lasam Jēzus vārdus, nu jau augšām celtā Jēzus vārdus, kur viņš Vienai no draudzēm saka, redzi, es stāvu pie durvīm un klaudzinu, kas manu balsi dzird un durvis atdara, pie tā es iešu un turēšu mīlestu ar viņu. Zvaigznes diena tātad runā par to, ka pastāv ļoti liels risks, ka pasaulē ir notikušas lielas un nozīmīgas lietas noris, bet tās neietekmē manu dzīvi. Tās paliek kaut kur ārpus manas, kā teorētiska atziņa, vai varbūt kā kaut kas, par ko es vienkārši neesmu informēts. Par to, cik ļoti nozīmīgi ir ielaist savā dzīvē, piedzīvot to, kas ir it kā jau zināms, par to jau īstenībā runā viss stāsts par Jēzu, par Dieva iemiesošanos. Bet pat tas, ka Jēzu kāda jaunas dzīves iespēja ir tiešām parādījusies un kļūsi pieejama, tas mums ļoti maz, ko maina mūsu dzīvē, ļoti maz, ko ietekmē. Ja mēs tā īsti nezinām, kas tur toreiz notika, ja mēs to nesaprotam vai pārprotam, ja mēs neusticamies tam, kas tur notika un sakam, nē, tas nevar būt, tas nav priekš manis, vai gluži vienkārši. Ja mēs nekādi to neesam piedzīvojuši paši savā dzīvē. Lūk, tāpēc šīs pāris nedēļas pēc lielajiem svētkiem mēs pieminam to, ko Matejs aprakst. Kādi gudri cilvēki, es gribētu sacīt, patiešām pierāda savu īsto gudrību, ar to, ka viņi nevis vienkārši dzird, ka kaut kas tur Betlemē Jūdejā ir noticis, bet viņi ir gatavi celties un doties garā, visnotaļ sarežģītā, pat varētu teikt, līkumainā ceļā,
jo viņi grib nonākt tiešā, nepastarpinātā kontaktā ar šo praviešu sludināto, it kā dzirdēto lietu. Ka laiks ir piepildīts, glābējs ir piedzimis. Gudrībai ir dažādas stadijas. Sākumā cilvēks nezin, un laimīgā kārtā viņš pat var tā apzināties, ka viņš nezin. Un šāds cilvēks bieži vien neizdarīs lielas kļūdas un būs diezgan labprāt gatavs mācīties. Briesmīgākā stadija cilvēku dzīvē vienmēr ir tā, kur cilvēks ir tā kā kaut ko jau sācis saprast. Kaut ko jau mazliet tā kā palasījis, piedodiet internetu, pašķirstījis, bet ne jau līdz galam. Bet sajūta ir, ka es zinu, man viss ir skaidrs. Lūk arī šie austrumu gudrie, lai kā mēs saprastu, kas viņi vēsturiski bija. Mēs varētu teikt, viņi taču varēja apmierināties ar šo savu gudrību. Viņi zina, ka tad, kad atspīdēs zvaigzne, būs laiks pienācis, apsolītais pravietis būs piedzimis. Šis ir tas brīdis, tagad mēs zinām, viss kārtībā. Bet nē. Nē, viņi ir cilvēki, kuri vēlas doties šajā ceļā, ko mēs drīkstētu droši vien nosaukt par pieredzes iegūšanas ceļu. Lai no tā, kas ir galvā, nonākt pie tā, kas notiek sirdī. Un man šķiet, šo ceļu no galvas uz sirdi simbolizē tas, kas tur beigās notiek. Nostaigājuši visu šo garo ceļu šie ķēnišķīgie, citas valsts pārstāvji, gudrie. Mēs lasam viņi nometās ceļos, silītas priekšā, lai pielūgtu. Man jādomā par to, ka tas jau nebija tāds gudri pārdomāts žests. Tas mazais bērns jau nespēja novērtēt, ka lūk mēs te esam atnākuši un viņam godu iedevuši. Diez vai kāda jēga ir arī no, piedodiet, Marijas un Jāzepa, kas izskatās par pēc pavisam parastiem cilvēkiem. Te nav jēgas izrādīties. Un tomēr viņi nometas ceļos. Tāpēc, ka tā augstākā gudrības pakāpe ir, ka tu ļoti labi apzinies, ko tu zini un ko tu nezini. Bet pats galvenais, ko tu apzinies, ir, ka gudrībai ir mērķis. Gudrība nav vērtība pat par sevi. Gudrība ir ceļš, kura mērķis ir nonākt pie ļoti praktiskām, ar sirdi, ar manā pieredzi un pārdzīvojumiem saistītām norisēm. Ne jau velti, jau vecajā derībā gudrais Salamans kādā vietā raksta un arī vēlāk psalmu, autors to atkārto, patiesas gudrības sākums, viņš saka, ir bijība kunga priekšā. Patiesas gudrības sākums ir bijība. Jo, redziet, viltus gudrība, neīsta gudrība, tā pa pusēji iegūtā gudrība, kā likums noslēdz cilvēku sirdi. Tā mūs attālina no reālās dzīves norisē. Kāpēc? Tāpēc, ka es jau zinu. Es jau visu zinu. Es zinu, kas ir tas un kas ir šis, un es zinu, ko var sagaidīt no šī cilvēka un ko no tā nevar sagaidīt. Es jau zinu, ko man teiks, es jau zinu, kas tur ir rakstīts. Nav jēgas. Man par visu ir viedoklis. Man viss ir skaidrs. Un tas, kas reāli notiek tanī brīdī ir, ka mēs varam no tik daudzām lietām, tai skaitā no savas reālās dzīves, brīnišķīgi nodistancēties. Es jau zinu. Bet iepretī tam, patiesā gudrība vai īstā gudrība, ir kā reize šī spēja aizvien no jauna brīnīties, izjust bijību, kas nav bailes, bet varbūt precīzāks latviešu valodas vārds būtu godbijība.
Tas, ka tu izjūti šo neparasto sajūtu, kaut kā ļoti vērtīga, ļoti liela, ļoti nozīmīga priekšā. Es gribu sacīt, ka būt patiesi gudram nenozīmē sacīt, viss ir skaidrs. Patiesi gudram nozīmē sacīt, tikpat kā nekas nav pašsaprotams. Tās visas ikdienišķākās norises, tie cilvēki, kas ir man līdzās, tas nav pašsaprotam. Es ļoti daudz ko par viņiem zinu, un jo vairāk es uzzinu, jo brīnumaināk man tas liekas. Savā ziņā tieši šāda spēja brīnīties, kā bērnam, kas ienākot pasaulē, to piedzīvo kā patiešām grandiozu noslēpumu un milzīgu dāvanu. Šī spēja izjust godbijību ir tā, kas pa īstam atklāja garīgo dimensiju, kā mēs viņu saucam, mūsu dzīvē. Arī daudz vēlākie Jēzus paša veiktie darbi uz cilvēkiem atstāja ļoti dažādu iespaidu. Tiem, kas bija pārgudri, kuriem jau viss bija skaidrs, tai skaitā par Jēzu pašu un par to, kas ir un kas nav iespējams, viņiem nelikās nekas īpašs tas, ko viņš dara. Bet vērīgajiem, tiem, kas savā sirdī bija atvērti, tie ik pa brīdim pamanīja šajā cilvēkā kaut ko ļoti neparastu. To atšķirību, kā viņš pieiet lietām, to kādu iespaidu viņš atstāja uz cilvēku dzīvēm. Kāds saka, nu kas tur liels? Bet kāds cits pamana, ir gan ne tikai liels, bet ļoti neparasts, brīnumains un grandios. Lūk, šī vērība, ka šeit notiek kaut kas svarīgs un īpašs, ka to nedrīkst palaist garām, ka to nedrīkst devalvēt uz kaut kādiem pliekaniem skaidrojumiem, Tā vērība ir tā, kas rāda uz patiešām gudru, sirds gudru cilvēku. Te atkal jāatsauc uz to, ka Jēzus pats jau mācīja ļoti līdzīgi. Viņš mācīja mūs saskatīt Dieva valstību vai tātad Dieva klātbūtni vienmēr un visur. Nevis kā cilvēki bija pieraduši domā, toreiz pagātnē, jā, nu tur notika brīnuma, lielas lietas. Kaut kad nākotnē, jā, nu droši vien, tur pasaules gals būs klāt, tad notiks lielas un brīnumainas lietas. Bet šeit mūsu pelēkā dzīve. Nu, te mēs jūtamies vieni. Bet, ja es sacīju, mainiet savu domāšanu, Dieva valstība ir šeit. Katrā konkrētajā brīdī, katrā norisē. Katrā cilvēkā. Kādam pārgudrajam liekas, tie tikai vārdi. Bet tam, kas uzmanīgi mēģina šo ceļu nostaigāt, tam pasauli pārvēršas. Patiešām pārvēršas. No kādas augstas, mehāniskas, vienaldzīgas un līdz ar to arī visai nežēlīgas vietas, pasauli kļūst par ko tādu, kur es pēkšņi saprotu, redzamais atklāja neredzamo. Un es šeit nelietoju lētu mistifikāciju. Es runāju par to, ka es pēkšņi saprotu, ka es tā visu, ko es redzu, slēpjas vēl tik daudz, kas, ko es tikai varu nojaust. Kad es skatos uz ziedu, Tur atklājas skaistums. Kad es skatos uz sīku laipnību, tur atklājas mīlestība. Kad es skatos uz cilvēku, kuram otrs ir svarīgs, es tur atklāju jēgu. Pilnīgi nekas nav pašsaprotams. Nekas nav tāds, lai, citiem vārdiem sakot, es pazaudētu pateicības sajūtu. Godbības vai pateicības sajūta par to. Tāpēc šie gudrie bija
vērīgi cilvēki. Mazliet jau nolietots vārds mūsdienās un tomēr ļoti svarīgs. Vērīgi kaut vai tāpēc, ka mēs lasam, viņi vēroja zvaigznes. Lai tu vērotu zvaigznes, tev naktī ir jābūt nomodā. Kad citi mierīgi guļ, tu turpini vērot. Viņi vēroja zvaigznes, lai atklātu laiku, lai atklātu ritmus, lai atklātu ietekmes šajā pasaulē. Vēlāk mēs lasām, ka tad, kad viņi dodas ceļā, viņi ceļā satiekas ar dažādiem cilvēkiem, viņi sarunājas ar tiem. Mēs lasām, ka viņi kopā ar viņiem lasa svētos rakstus un mēģina izdibināt, kur tad Kristumi jādzimst. Citiem vārdiem sakot, viņi nežēlo spēku, lai patiešām ieraudzītu to, ko acis tiešā veidā neredz. To neredzamo kārtību, uz ko norāda redzamās lietas. Bet pāri visam, kas man liekas viņos tas svarīgais, viņus vada šī apziņa. Mums tas pašiem ir jāpieredz, pašiem ir jāpiedzīvo. Mēs gribam novērtēt to, ko Dievs dara. Jā, mēs gribam pielūgt Dieva darbus, Dievu pašu, tajā, ko viņš mūsu dzīvē dara. Šāda vērība un uzmanība pret dzīvi, pret it kā zināmām lietām, ir tā, ka šiem cilvēkiem beigās ļauj ieraudzīt Jēzus dzīves uzdevumu un lielumu. Un tieši tāpēc šī Mateja evaņģēlija stāsta noslēgumā mēs lasam zīmīgus vārdus. Būdami vērīgi cilvēki, viņi, protams, atšifrē arī Hēroda nodomus, un sapnī viņi saņem norādījumu, un mēs lasam, viņi aizgāja pa citu ceļu uz savu zemi vai savām mājām. Viņi aizgāja pa citu ceļu uz savām mājām. Tas ir garīgās pieredzes apraksts, jo es jau neesmu nonācis citā pasaulē, tad, ja es esmu garīgo realitāti piedzīvojis. Es esmu turpat. Bet, lūk, citāds, pārvērsts, mainījies. Priecīgs un piepildīts, nevis izmiss un tukšs kā pirmīt. Un to rada šī apziņa, ka Dievs patiešām ir pieejams. Man īstenībā nav jāiet uz kādu tālu un svešu zemi. Gudro ceļš nebeidzās Betlemē, kur atraduši viņi tad arī apmetas uz dzīvi, un Jēzu vairs neatstāja. Viņi atgriežas atpakaļ. Tad kāpēc viņi gāja? Tad ko tad ir starpība? Man nav jāiet citur, man nav jādzīvo cita dzīve, man nav vajadzīgi īstenībā citi cilvēki. Savādāk nekā tie, kas man ir. Ja man ir vajadzīgs iet šo garo ceļu, tad tāpēc, lai caur šo tālo zemi iziedams, es citādi atgrieztos atpakaļ, tur, kur es esmu. Jo īstā vērtība ir ikdiena. Īstā vērtība ir tas, ka gars vada to dzīvi, kuru es dzīvoju. Īstā vērtība ir nevis sapnis par citādu dzīvi, bet citādas dzīves iemiesošana. Tur, kur es esmu. Man vajadzīga nevis cita vieta, bet cita attieksme pret to, kas notiek. Un es to stāstu tāpēc, ka šeit, manuprāt, ir atslēga, kā zvaigznes dienas notikums var notikt pie mums. Ja mēs fiziski aizceļot šodien uz Betlēmu, tas mums maz ko dot. Ne par to ir stāsts. Bet šī Betlēmas zvaigzne norāda uz šo lielo iespēju. Tā atspoguļo to, kas notiek un kas var notikt arī pie katra no mums. Un tas, kas var notikt, ir tas, ka tu vienā brīdī piedzīvo,
šeit, te, kur es esmu. Kristus ir klātesošs. Manā tagadnē. Tie nav tikai vārdi. Tā ir pieredze. Tā ir īstenība. Izstāstīšu jums vienu nelielu stāstiņu no ebreju folkloras, ja tā drīkst teikt. Kāds rabīns aizsūtīja savu dēlu mācīties pie pasaulē slavena cita rabīna. Tad, kad viņš atgriezās atpakaļ, kāds no radiniekiem tam dēlam jautāja, nu, ko tad tu tur iemācījies pie tā gudrā rabīna? Viņš teica, es tagad zinu, ka Dievs ir. Jautātājs viņam jautā, bet to taču mēs visi jau sen zinām, kāpēc tev vajadzēja braukt cauri visai pasaulē? Mēs taču šo lietu tik bieži pieminam. Esam to dzirdējuši. Un šis cilvēks viņam atbildēja. Tu esi par to dzirdējis, bet es to tagad zinu. Mēs visi esam dzirdējuši, ka Dievs ir pieejams, ka Dievs ir. Mēs to zinām. Bet jautājums ir, vai mēs to zinām. Un redziet, šī ir tā starpība. Un tas notiek caur šo vienkāršo apņēmību. To, ko esmu dzirdējis, mēģināt tad arī piedzīvot. Man ir teikts, ka Dievs ir šeit. Nu tad es mēģinu to piedzīvot. Ar visu apņēmību es gribu būt klātesošs. Ar visu savu apņēmību es gribu to, kas svētajos rakstos un sprediķos ir tik daudzreiz runāts un teikts, es gribu to attiecināt nevis uz pagātni, nevis uz nākotni, nevis uz citiem, bet uz sevi. Viss, kas evaņģēlijos teikts, tas notiek ar mani, tas notiek šeit, tas notiek tieši tagad. Kristus, kas reiz piedzima Betlemē, ir Kristus, kas ir tagad ar mani šobrīd šajā vietā. Un redziet, kamēr, ja jūs pamanījāt, kamēr gudrie, tur vienā dzīves brīdī, tajā ceļojuma brīdī, tā jāsaka, viņi nonāca Jeruzalemē, lielā pilsētā, tur viss kaut kas notiek. Ar savu jautājumu, kur tad ir ķēniņš, viņi saceļ kājās, gan Hērodu, gan pārējos. Kamēr viņi tur lauza galvas, zvaigzne, ko viņi sākumā bija redzējuši, kaut kur pazūd. Paliek galva, intelekts, zināšanas. Bet tad viņi uzzina, ka jāiet uz Betlēmu, šo mazo pilsētiņu, ciematu netālu no Jeruzalemes. Un mēs lasam viņiem tur ejot atkal šajā klusumā, šajā vienatnē. Ceļā uz Betlēmi, zvaigzni, atkal kļūst redzam. Un tā ir ļoti svarīga lieta. Lai mēs piedzīvotu Dievu klātbūtni, lai Kristus bērns piedzimtu ne tikai Betlēmē, bet mūsu dzīvē, nav vajadzīgs kaut kas īpašs. Vien mūsu vērība, vien mūsu patiesa vēlēšanās viņu satikt un gatavība doties. Šajā klusuma un vērīguma ceļā. Mana sirds pielūdz. Mana sirds grib redzēt. Un vienā brīdī zvaigzne kļūst redzama. Viņi iet tajā namā, kur ir bērns, un mēs lasam viņi priecājas. Viņi ir piedzīvojuši to, ko it kā ir zinājuši. Tagad viņi to zina. No savas pieredzes. Dievs ir šeit. Un tieši tagad.